Nu, ko, dargie draugi, esam skrējienā ar 17-18 minūtes. Jau 18 minūtes cilvēks laiž iekšā 3-7-1. Es bišķiņ kavējos, man šeit bija futbols, man bija datorspēles, man bija manas lietas, un tad mēs bišķiņ kavējamies. Kas tad ir svarīgi šodien? Šodien tehniski ir tas pats, kas bija iepriekš, tikai viņi savādāk bišķiņ batlos ir samainījušies vietām. Es pats nezinu, kā es jūtos par to grupu etapu, kad tie čaļi atkārtojās, viņi mainās, un ko, vai būs tas, ko teikt. Varbūt tas skills celsies, varbūt tās atkal pietaupās. Es tiešām nezinu, kā būs, kāds būs tas feelings, bet šodien noteikti varēšu iekomentēt. Tas pirmais grupa etaps man patikās. Pēc tam noklausoties YouTube arī pat bija tā, ka šķiet kaut kur nav tik traki un kaut kur pat bija labāk nekā varbūt tās gaidīja. Jo, kad mēs strādājam, tad es to nejūtu. Tā kā lidojam šobrīd uz Pirstu 3-7-1 un tad jau parunāsimies cilvēkiem un mēģināsim tev parādīt kaut ko interesantu. Atgādini visiem, kas tāds esi un kas tev šiem pretī būs? Kas es esmu Jāsotovs teica, savs mīļākais reperis šo sezonu. Un kas man bija jāatkārto? Pretī? Pretī man ir LKI Dībo. Kā tev gatavs batlam? Es esmu gatavs batlam un starp citu gandrīz batlu atcēlu, bet tas ir inside info, jo viņš tip ir sasams un tā tālāk, bet beigās viņš būs savu batlus noteikti. Kā tev pašam noskatoties pagājušās reizes batlus, savējo pretinieku, kā jūties? Es apmienāts ar sevi izdarīt tavu darbu? Godīgi sakot, man patika tikai 3. rauns, jo tas bija inčīgākais battles, ne inčīgākais battles, bet rauns tajā batlā. Nebija apmierināts par sevīm, jo varēja spēcīgāk, un tāpēc arī šīs battles būs daudz inčīgāks, un īsāk sakot, nebija apmierināts. Ja skatās grupā no visiem pretiniekiem, kā tev šķiet, kurš tev ir visjaudīgākais? Lamberts, protams, Lamberts. Viņš ir kāpis no 15 gadiem batlo, pret viņu būs ko iestīs. Es teiktu Lamberts, jā. Ar šeit mums ir viens vienīgais Ivī. Čau, Grien. Čau visiem. Jūs reiz jautājums, ko darīt šeit? Es esmu šodien pasaules, lai žūrētu, un es pirmo reizi žūrēšu, tā kā tas būs baigi forši, baigi interesanti. Es ceru, ka es izpildīšu savu darbu pienācīgi, vērtēšu pēc striktiem objektīviem kritērijiem, jo, kā mēs zinām, šī māksla ir ļoti subjektīva. Tā kā tas būs mans uzdevums, mēģināt pastīties pēc iespējas tehniskāk un tā kā korekti. Mēs iepriekš arī par to esam runājuši, un tikko tev bija arī saruna ar kolēģi. Yeah. Kas tad ir kaut kādas tās lietas tavā uzturē, pēc ko tu žūrēsi, un ko tu arī kā reperis varbūt uzskati, kas ir svarīgs šeit? Es vakardien sēdēju un gatavojos šim, un es priekš sevis izveidoju pat vērtēšanas protokolu, lai man būtu vieglāk visu sarakstīt, un man ir 3 lielie aspekti, faktori, pēc kuriem es vērtēšu. Ir saturiskais aspekts, kas ir pats galvenais, jo batlā, ko tu pasaki pret otru pretinieku, un tad ir 2 tādi tā kā PVN faktori, kas ir flows, kas ir ritmika, proti kā tu vispār tā kā to visu pasaki, un 3. ir deliveries, proti vai tu pareizi uzsver, kāda ir tavas performances, skatuves māksla tam visam. Tā kā es pēc šiem 3 kritērijiem centīšos strikti iet, lai es varētu būt pēc iespējas objektīvāks pret kādu. Tātad darbs ar auditoriju ir vairāk 3. arī, un tu viņu tomēr atstāji. Jā, es viņu noteikti atstāju, tāpēc, ka tas ir māksla pamēģināt uzsēdināt uz tā punchline, jo redzi, ja tu saturiski saraksti krūtu punchline uz delivery, tu viņu nenolēndo, neviens viņu nedzirdēs baigi, saproti? Un piemēram, no pēdējiem batliem Arčiem ir tas ārzemju akapela tipa stils, kur viņš pagaidīs, kaut ko pateiks, un tad riktīgi uzsvērs, un tad tas punch arī iehito riktīgi stipri. Zini, ja tu saraksti kaut ko ļoti stipri, bet to tu zem deguna baigi mierīgi pasaki, tas visiem paslīdēs garām un nebūs tik efektīvi. Ņemot vērā, ka tu esi gatavojies, iespējams arī noskatījies pagājušās reizes battles kaut kādu. Varbūt tās ir kāds tāds favorīts pēc performances, nevis kā mūziķis, bet pēc performances. Pēc performances. Jā. Man ļoti, protams, tas ir, šeit ir tas, kur man vajadzēs baigi mēģināt limitēt savu subjektivitāti. Tas ir uz Arčiju, jo man vienkārši patīk, kā viņš vērtā stila. Tas ir, jā, un plus arī tas, ka es esmu viņu klausies, es apzinos, ka tur viss tas faktors ir savu, man vajadzēs pēc iespējas vairāk mēģināt noslēgties no tā nost un vērtēt tikai, kā dalībnieks kārtējies, kurš ir ieradies battle. Un man ļoti īstenībā patīk Zalts. Zaltsam ir
Viņam ir forši tāds pasīvi-agresīvais deliveries. Bet man ir laikam ļaunākais jautājums, jo tad, kad uz vietas bija Bartls, teica visi 95% kārčīs uzvarēja 5 zelts. Kad beidzās Bartls iznāca YouTube, arī vairāk parasto cilvēku skatās, tas balsojums jau vairs nebija tik viennozīmīgs. Kā tu uzskati, vai ārčīs tiešām vienos vārtos tur uzvarēja, vai tomēr arī bija cienījami pretinieki? Zelts bija ļoti cienījams pretinieks, bet tā, kad Džekam ir 32 rindās, gandrīz 32 panči, un tad šitam šokam 32 rindās ir 16 vai 20 panči, objektīvi joprojām tu vari tad izsvarās tam Džekam par labu. Nākamais, cik stipri bija panči un kāda bija krauda reakcija vēl no pilnībā tā visa. Arčijs. Piedod, objektīvā ziņā Arčijs uzvarēja, bet viņš arī paņēma uz pieredzi. Plus viņam ir ļoti intimidating mugura. Tā, kad viņam aiz muguras stāv Skutelis, Ansis, Edvards, viņš te pārējie, es pieņemu, ka tas var atstāt psiholoģisku iespaidu uz otru pretinieku, vai ne? Bet es teiktu, Zelts labi noturējās, Zelts ļoti labi nobetloja, bet tāpat Arčijs. Atgādini cilvēkiem, kas tāds es un kas tev šiem būs pretī. Steins man pretī būs fucking LM busy, L stands for fucking lame. Kā tev pašam noskaties iepriekšējos bātlu savējo pretinieku? Pa pretinieku vai pa sevi? Pa sevi, tīri pa sevi. Es biju vispār ritīgi pissed off uz tevi. Par to, ka es runāju ar AFK, un tu man pateici, paiet malā, es tāds čau Grijāns, un tu man sāk dirst virsū un nepaķeks. Jā? Jā, tu man varēji iepist vismaz labāk, bļaļ, kas tas tikko bija? Es biju disappointed par daudziem, ik sevišķi tev, kurš ir vairāk kāds piedalījies. Man šķiet, ka jums ir tā latiņa jābūt augstākai, un arī pagājušo gadu laiks dabūja no maniem ļoti iekšā tieši par to, ka es gaidu no tevīm kā no izpildītāju ko, jo dienas beigās arī es tērēju savu laiku, naudu, un tāpēc skatītāji. Varbūt kaut kur es esmu dišīgi tādā ziņā, tur es piekrītu. Bet labi, ko labosi vai ko tu redzēji, kas bija divstās? Nu tā godīgi. Viss, attieksmi, sarakstītais, kas vēl. Pats stage presence, man liekas, bija diezgan labs, bet enerģija galīgi nelandoja, strādāja pie mikrofona tehnikas. Un, jā, būs labi. 2 mēnešu pauze bija pa daudz, pietiekami vai kā? Pietika mēnesis. Bet tur tie svētki starpā, tāpēc jau tu laiku pavada ģimeni un neesi tā kā Lamberts, kas otros Ziemassvētkus pavada pie sprūdes studijā. Tad jau dzīves skaista. Ja mēs skatāmies no tavās grupas, tieši no tavējās, kurš ir tāds stiprākais no pretiniekiem pēc savām domām? Tas arī būtu Lamberts, bet es negribu spoilot, bet Jaso arī izskatās ļoti daudz sološi šoreiz. Ok, vēlam veiksim. Ok, paldies. Vēlreiz atgādini autorē, kas tāds es un pret ko šiem batlos? Dafijs no Ķengraga batlošu pret savu veco draugu. Kuru? Haribo, bļēc. Otro reizi pēc kārtas man jau... Tu jau paņēmi karotīt līdz, lai arbūs vieglāk kāpēc? Nē, es domāju, ka viņš arī neņems arbūs līdz. Es domāju, ka varbūt viņš izdomās kaut ko jautru, bet skatoties viņa pirmo uzstājienu akapelā, es domāju, ka nekas baigi krusts tur nebūs. Jautājums uzreiz noteikti tu arī noskaties savu to pirmo akapelu, tā bija pirmā latviska akapela. Kāds vērtējums tev tāds kaut ko pamanīt? Nē, ir nianses, ir kaut kādas nianses. Vienā momentā tur izlidoja trusiņu teksts, bet visi, kas saka, ka BPMs ir grūtāk nekā akapela, viņiem jāpamēģina akapela. Jo akapela ir grūtāk, jo tev pat beats nedod to iespēju atcerēties to lainu, un ja akapelā tu dabū to baltu lapu, tad pēc tam ir vienkārši vārds. Un jo ilgāk tu stāvi un domā, jo ilgāk ir klusums, jo vairāk ir stresa, bet čiliņā. Ņemot vērā, ka tāds ir grupa etaps, kurš no tiem 3 pretiniekiem varētu būt tāds sīvākais konkurents tev? Pēc tavām domām. Grupā? Jā, grupā. Es kā uz svētkiem atnācu šodien. Tas absolūti neviens. Haribo? Nu nē. Zodis vai Zodiaks? Nu nē. Teksts jau gatavs Zodi, ja tu šito čeko, tad es jau esmu sarakstījis. Kad iziesim ārā no grupas, tur būs interesanti, jo es lieku uz to, ka vai nu Zalts vai no MSH izies. Zaltsu es gribētu, lai viņš iziet no grupas, bet es negribu atkal ar viņu betlot. Bet, protams, mans favorīts, Arčī.
Es gaidu Arči. Vai jūs tur viens otram čaukojat? Es skatījos YouTube video, tev tur komentāri bija apakšā. Nē, nu, man patīk tas, kā viņš to dara. Viņš absolūti nebūs gatavs tam, ko es darīšu ar viņu finālā. Tāpēc būs sīvi cīņa, būs labi. Ja viņš tiks līdz finālam, ja viņš netiks, tad es domāju, ka reiz, ja tu šito skaties, tad es domāju, ka varbūt tu kaut kādu tur šaumaču mums uztaisīs. Būs labi. Ņemot vērā, ka Arčiem ir diezgan crazy aizmugurē tieši Latvijas hip-hopā. Vai nav domas arī tev atvilkt kādu vai nu vecu cīņbiedru, vai varbūt kādu lielu vārdu? Man akapelā patīk atrasties vienam pašam. Man patīk tas vibes. Man nav vajadzīgi, ja tu pamanīji, man nebija uz stage pagājušajā reizē neviens līdzi. Visi bija iekšā zālē, un tā es arī turpināšu. Man nav vajadzīgs neviens aiz muguras. Es pats tikšu galā ar visiem. Atgādini cilvēkiem, kas tāds esam pret ko šiem batlos. Es esmu Klēns, šodien repošu pret Mieru. Jā, viņš ir interesants cilvēks. Es gaidīju daudz ko no viņa, bet viņš man lika vilties. Bet tad redzēs, kāds būs šodien. Pats noskatījies atgādinājumā savu batlu, viss patika, nepatika kaut kas. Principā es izdarīju visu, ko es gribēju izdarīt, bet I guess es piestrādāju pie rindām un kā JK par atskaņām teica, tur es arī esmu piestrādājis. Bet nē, principā iepriekšējais battles man likās izdarīju visu, kā es gribēju izdarīt tieši pret Daņiku. Un tagad sarakstīju vēl krūtāk priekš Miera. Ja mēs skatāmies visus tavus pretinieks grupā, kādā šķiet, kurš varētu no viņiem būt tāds sīvākais? Silovs, stabils, Silovs. Silovam vajag vēl vairāk atvērties un tad viņš raus nos jumtus. Tu viņu tad neiedvesmo, ja? Nu, blē, lai labāks battles ir, you know? Pastāst autorē, kas tāds esi pret ko šiem batlos? Es esmu Marks Silovs, es batloju šodien pret Daņiku. Nu, kāds sajūtas? Gatavs batlam? Es esmu gatavs, jā. Es nevaru sagaidīt, kad es nobatlošu un varēšu atpūsties ar čomiem un izbaudīt pārējos batlus. Pagājušo reizi tie batli bija visiem šādi. Varbūt tās arī tev noskatoties radās kāda kritika vai lietas, ko tu saprati, kas tev jāpieliek. Es neskatījos, jo mans batls vēl nav ārā, bet sapratu, ka vajag vairāk enerģiju, vienkārši vairāk izlikt sevi ārā un tā kā hujārīt pa taisno iekšā, nevis tur. Ja mēs skatāmies visus tavus grupas dalībniekus, kādā šķiet, kurš tāds sīvākais konkurents varētu būt grupā? Gan jau pat Klēns, viņa nākamais battles būs pret viņu, to es ļoti gaidu, tas ir cienīgs pretinieks. Viņš tikko logā teica, ka viņš arī uzskata tev par labāko grupā un ka tev vajadzētu atvērties. Ko tu uz to varētu pateikt? Jā, es piekrītu viņam, jā. Es vēl bišķiņ kautrējos, bet es to pārvarēšu vēl. Jau ten sēž un cildās starp žūrī, jau tur pielien, jā, kur tur cilvēkiem vajag viņš tur. Nu, vislabāk pielīst ar labiem pāriem. Es neteicu, ka es sadalīšu ar viņu. Čau, brālīt! Čau, Grien! Kas tāds esi, par ko tev jābātlo šodien? Es esmu Daņiks, jābatlo pret Marku Silovu. Pagājušo reizi papisiens. Jā. Paskatījies video, novērtēji, kur saprati savus kaisieks? Nebija laika, neskatījos. Neskatījies? Es arī ar tevim tikos man šeit pirms nedēļas un teicu, ka neesi teksts sarakstījis. Tā bija, jā. Kā šodien ir? Nu, teksts ir. Ir teksts? Jā. Un iemācīts arī? Nu, jā. Jūties pārliecināts par savu uzvaru šodien? Tā godīgi? Godīgi, nē. Nē. Un kurš pie vainas? Nu, visādi apstākļi kādās cīmējām. Tātad, ja tu šodien nočaukos, pretinieks ritīgi būs, nu, tā kā next level, tad es tev kuģi sausīšu pēc battle. Tev ir visas tiesības. Kurš pēc tām domām tev grupā varētu būt tāds sīvākais pretinieks? Nu, reāli, kurš varētu būt tāds? Un te arī bija Klēns un Marks. Tie arī ir mani grupā. Nākamais ir Miers. Tas tā. Reiku mūsu minions Kaspars ir šeit. Čau, brālīt! Ko šeit darīs? Ko? Sēdēšu un skatīšos, vai kamera nav izslēgusies. Kāds šeit tiki? Man aizsūtīja šeit. Šī apmaiņas programma, jā? Pieredzes apmaiņas. Erasmus plus. Kādā pašam? Tu neesi nekad bijis batlos, mēs tiem kaut kad runājām. Nē. Bet tu esi kaut ko skatījies? Es neesmu skatījies, bet zinu, kas tas ir apmēram. Tā kā, kāds tev darbiņš? Tev ik pa laikam iezūmot, atzūmot un turēt? Pa lielam vienkārši jāskās, lai nav izlādējusies un jāuzspiež rekordu, kad vajag. Tas arī viss. Pat nav jāzūmo? Ir, bet tā. Nav obligāti. Būs vieglāk nekā mums Bazar Noļ Paļčovā, ja? Jā. Tev arī ņemot vērā šeit ir iedots krēsls, nebūs cels jābojā. Ir līdz sēdvietas. Asais. Kas tāds esi pret ko šiem batlos?
Labākais Haribo atkal pret Dafiju jābatlo. Neinteresanti. Esmu diezgan vīlies, jo neizskatās, ka tai somā varētu būt arbūts. Nē, šodien tīri nogalināšu ar skilu. Tīri nogalināšana skilu. Kā tev pašam skatījies atkārtojumā savu iepriekšējo bātlu? Varbūt kādu komentāru vai saprat kaut kur sapisties vai kaut ko? Nē, skatījos, nekur nesapisos, 2-1 uzvarēju. Arī jūties apmierināts, jā, no snieguma. Vai tu uzskati, ka tas sniegums arī šodien varētu palīdzēt tev uzvarēt Dafiju? Nē, es īsti neredzēju, kā viņš uzstājās akapellā, bet es vairāk fokusējos uz sevi, un es zinu, ka man būs ļoti kārti. Super, no Almeikis. Kas tāds esmu pret ko šiem batlos? Merkurs Maukšs pret Zalci no Bolderājas. No Bolderājas, jā? Jā. Kā tev pašam noteikti bija iespēja atskatīties batlu savēju atkārtojumā, paskatīties, kur kaut kāds kļūdas vai ko? Kaut ko saprast, kaut ko ieraudzīja, varbūt ko tev vajadzētu pielikt? Kaut ko vajag pielikt, bija kaut kāds lamputrots. Pirmo reizi skatos, kam negadās. Kam negadās, jā. Šodienas pretinieks, es gribētu teikt, tāds diezgan smags ir arī. Jā, bet vecs 5 gadus jau tā. Jā. Kā tev pašam vispār šis grupa etaps, tev grupā ir iekļuvuši, gribētu teikt, 3 diezgan kvalitatīvi. Nav nekur tev pastaiga. Tev kā jaunajam, ko tas dod? Tas ir ļoti labi, jo ir no kā mācīties kaut kādas izaugsmes, skatīties kļūdas, vēl kaut kas tāds. Galvenais turpināt mēģināt, ne? Jā. Šodienai teksts ir iemācīts, tev pagājušajā reizē tur pazūd kaut kādas lietas. Kaut kas pazūd. Kādā šķiet tev pazūd tieši tā, ka varbūt nebija iemācījies, vai tieši tas lamputrotis iztraucēja? Uztraukums, lamputrotis. Uztraukums, jā. Lai izdodas šodien. Paldies. Žūrijas sastāvs un vispārējais. Un arī uzreiz aicināšu ar savām plicēm pirmo batlu, kas ir BPMs, Daņīgs un Marks Silovs. Droši nākat uz skatus. Abiem diviem Sveiks! Mēs gaidām, ka saregulēs skaņu. Par čaukiem domā? Par ko? Čaukiem. Vajag izņemt ārā to no mutes, kas traucē. Jūs kaujaties? Viņš man pieskārās. Bail. I feel violated. Nav vēl, jā? Mums ir materiāls, lai pierādītu tiesā, kad vīzes. Grien, tu man nāks līdz tiesā. Es parādu šīs lēles, kur viņš tev pieskārās. Jā, šeit nē. Pastāst skatītājiem, kas tu esi pret ko šajiem batlos? Čau visiem, te MSH pretinieks Edmars Sāls un šodien nosacīt main events, main battles es pret Archiju. Kāpēc nosacīt main events? Tas ir ielas programmā kā pēdējais. Teorētiski grafikā nebija rakstīts main events, bet tas saprotams, ka pēdējais battles ir tas jaudīgākais parasti. Tavs battles bija jau iznācis, sanāca noskatīties, ir arī kāda kritika sev, ko tu saprati, ko ir jāpieķūnē? Jā, par Merkuru es varēju atļauties būt tāds ļoti komisks un jautrus, bet Arčijs ir agresīvs, viņš nāks ar jaudu, un tieši tāpēc man nācās strādāt pie savas, teiksim, agresijas, lai es iztos dusmīgs, lai es man naidīgs, un tieši tādi bāri, kas man arī šodien sagatavot, es nebūšu tikai smieklīgs. Kā tev patika Arčijs sagatavotais starpsezonas video? Vai 2, tur ir vairāki? Tur bija īstenībā tādi 3 lēti sitieni manā pusē, un es teikšu, pēdējais video par rododendru īstenībā bija smieklīgs. Tas bija tiešām smieklīgs, bet pārējiem, man liekas, ir tāda lēta sitiena, lai tā kā man izsist no līdzsvara, bet vispār netraucē man tas. Mēs tā redzēsim finālā. Ja tu šodien uzvarēsi pusfinālā. Ja šo uzvaru esmu pusfinālā, jā. Es nesteigšos notikumiem par priekšu, bet jūs sagaidāt fantastisks battles vakara beigās. Ko Haribo pret Dafiju? Es jau gribētu teikt uguns, Dafijas uguns. Haribo arī kaut kas sanāk, bet jā, beidzot tāds foršs. Pēc tiem pirmajiem 2 battliem tāds forša sajūta. Bet mums ir jautājums. Otrais 3-7-1 un otro reizi kāds dzied Silraka pasēdēt rindas. Un mums ir jāpajautā Silrakam, kā viņš jūtas. Silrak! Tavs jautājums! Tev rīblēs jātais, ko viņš pateica. Tev new high?
Ko? Tas pasēdēt remix patika? Bļāņ! Tāds jāvērtē, Kleins vai šitais? Labāk, Kleinam labāk bija 100% labāk. Šī tas bija, es nezinu, kas. Bet tev slikt 2 no 2 battle, kurā ir tavējais pasēdēt. Jā, kāpēc? Tas ir greizi, Tas tā kā, ka Brunā izlaida savējo pilnu somu, ja tur bērnu kabatā. Jā, tenkai kabatā, jā. Rītīgi influential laikam esmu, jā. Kuram tā dod bumbu? Rafijam, protams. Rafijs saturīgāks un pamainījis. Haribo vienkārši. Viņš jau tavu dziesmu dziedāja, tāpēc jau bija. Tur viņš bišķi vismaz pamainīja flow. Tas bija labi, jā. One and only humans. Pret ko tev šiem battles, brāl? Pret Zodi. Pret Zodi. Jā. Bet jums tur kaut kāda tagad bija fiņš, jā? Cik es pēc nebiju redzējis, bet man kaut kas teica. Es tev pastāstīšu, tad sprigals bija tāds, ka viņš izmeta distraku, ķipa. Tas distraks bija mīd, viņš pat nebija mīd, viņš bija hoņa piedūrēns, bet viņš vienkārši tur pateica aizskarošus vārdus citiem cilvēkiem, jā, ķipa, kuriem labāk viņus neteikt, vienkārši. Jo šodien pagāja man sveicināties, bet viņš izskatījās uz manīm dusmīgs, tātad viņš ir agresīvi noskaņots jau bāzē. Ļoti labi, vot jā, un tas viss aizgāja tam, es viņam pareicu, tu skaties, bet nedzēs ārā, esi veicis, ķipa, es nevienam neteikšu, nepāršērošu un tā, bet, tur paši noskaidroju. Un tad beigās tas viss vienkārši izvērtās tā, kā izvērtās, jā. Bet, tad būs interesanti man otro pantu paklausīties. Čau, vecais. Kā tev pašam pēc paša pirmā bātla savējā apskatījies arī ierakstu, kādas tur sajūtas, viss kārtībā, saprast, Ierakstu es vēl neesmu redzējis, bet, uz vietas, zin kā, tā ir kā atruna, protams, jā, bet es neņemu arī neko no Dafa performances, jo viņam bija tie paši apstākļi, kas man. Es atbraucu Dahujā pa agru, man bija plānots atbraukt 4. batlu, viņš stākās tikai es atbraucu uz 1. batlu, un es, pat to laiku nenormāli izbisījos. Tas, kas man besīja, ka es tā kā, es nebiju uz 100%. Game ready, tu nebija game ready, jā. Es ķipā, nomaucu tā, ka es pats neesmu apmierināts ar enerģijas līmeni. Bet, cik tālu teksti, man liekas, ka man patika. Man personīgi, man likās, ka ir ok. Kaut kas tur nelendoja, protams, safe, tas battles vēl nav iznācis. Viņš drīz iznāks ārā. Bet tā, man nenormāli patika, kā Dafijs nomauc. Tas vienkārši nereāli. Man bija viedoklis par viņu konkrēts. Viņš zina, kāds man viedoklis par viņu bija. Un viņš atnāca un man parādīja visu, ko es no viņa gaidīju. Es nesagaidīju, es sagaidīju to pašu labāko. Tā kā visas lietas, ko es domāju, ka viņš skaitīs, viņš noskaitīja Dahujā krūtāk, Dahujā ķipa personīgāk, džentelmeniskāk, viņš ļoti labi nomauc. Un es tā kā pēc battle viņam teicu, visu cieņu, man rītīgi patika, kā viņš nomauc. Tā kā arī cilvēkiem, kas teiks, ka tur ķipa, zini, tur Q uzvarēja, man vienkārši prieks ir, nevis Q uzvarēja, bet Dafs uzvarēja, man vienkārši prieks tas, ka man smadzenēs ir cits iespējas par Dafiju tagad. Ka viņš overperformēja savā ziņā, kaut kādā pret tavām iedomām. Jā, tās manas ekspektācijas bija savādākas, un beigās es redzu, tiešām tas ir viņš tā kā, viņš teica, ka viņš labi mauc akapelu, un viņš arī labi viņu mauc, tā kā. Pa BPM man ir savādāks viedoklis, tur maybe mēs varam kādreiz izdomāt uzbeplot BPM-ā. Bet akapelā, man ļoti patika, tā kā viņš ritīgs mauc. Kā tev pašam teksts viss rakstījās vieglāk, tāpēc, ka turbūt ir tāds bišķi ir personiskums arī tev. Pret Dafu vai pret Zodi? Nē, pret Zodi. Nē, skaties, man bija tā, ka es vispār ilgi nevarēju saņemties, tā kā, akapela nav gluži mans džems, tā kā. Es nejūtu baigo kaifu no viņa rakstīšanas. Man liekas, ka mans smadzenes vienkārši, kaut kā 20 plus battle bija BPM-ā, ķipa. Man liekas, ka mans smadzenes ir kaut kā savādāks salinkotas kopā, paralēli es gribu nereāli muzonu tagad taisīt. Man jau ir, man drīz nāks ārā visāds stuffs, tā kā stay tuned, bet, un es ķipa ilgi tā kā atpūtos pēc tā battle, nedomāju par battliem tīri piri, un tā, kad es pieķēros, kas bija, nesen, tad man jau ķipa aizgāja un tā, un viņam vienkārši bišķi nepaveicās, viņš to savu huņu izmetā tieši te, kad es 1. pantu naktī paveicu, ķipā. Un es domāju, huļi, tad es rakstu otro arī, ķipā, tur te es 2. pantā, principā, to visu paskaidroju. Man liekas, teiksim, ja tas lendošanas un akapelas formāts man nebija tik saprotams vai zināms vai pazīstams uz 1. battle, tagad es jau sāku justies komfortablāk, es māku savu skillu parādīt akapelā un tā. Teiksim, es jau tagad esmu daudz ko mācījies. Tāpēc es gribu apsveikt Prospekts, Hip-Hop LV otrā vieta, man šeit galīgi neslikti, un protams, es arī teicu albums, es saku, man bija tās niansītes, bet tāpēc es uzskatu krūts albums, un tiešām apsveicu, un gaidām tavu jauno sūdārā. Jā, būs labs. Būs, jā? Būs labs, jā. Kas tā cikko, ko tu darīsi, pret ko bātlos? Liepāja LM Bizīt.
Bet ko Bātls? Štein. Kāpēc smejies? Tāpēc, ka viņš jau pats sevi izsmēja, viņam ir HH sākumā. Te mierīgi. Kāds nolaids burgerīši. Šitie ten, ja pazūd burgerīši, viņš ir vainīgs. Viņš ir vainīgs un viņš ir vainīgs. Šitie piķī burgerīši. Pirms jūs te atnācāt, te vēl bija pilna kasta. Burgerīši. Jūs atnācāt? Nebraucēji, jā, davai, Lambert. Kā tu pats jūties pēc pirmā bātla? Ieraksts noteikti paskatījies. Jā, noskatījos. Jā, es noskatījos. Vakar iznāca. Šitais pacēns ir reāli labi repojas. Jums atvičoju. Jums jau pašiem tas ir jāsaprot. Viņš reāli. Kjūmans to pateica. Bet jūtos, es jūtos labi, jo 5-0 uzvar tas, tā kā ir ok. Bet atskatoties pašam. Bet atskatoties ir tā, ka es redzu, ko es varēju izdarīt savādāk. Tur, pieņemsim, bija lietas, kas nelandoja tā, kā es to biju varbūt iedomājies prātā. Un arī es tā kā sapratu, ka man tomēr vēl vairāk nedaudz jāpiebremzē ar floviem, jo man beigās trešajā es daudz domāju, ka es tur aizmirsu varbūt, bet man vienkārši elpā brūkās. Bet tagad es to visu izlaboju un šodien noteikti būs labāk. Tāpēc, jā. Tavā grupā, kurš uzskata ir stiprākais bez tevīm? Es domāju, ka tas pats Dībo, žēl, ka viņš ir slims tagad, jo es labprāt viņu uzbatlot, finālā vēlreiz, ja viņš aizcīnītos tik tālu, jo viņam noteikti ir potenciāls, arī viņš labi iebliez, tā kā to sniegumu nevar nolikt noteikti. Bet jā, man liekas, ka finālā es ticamāk, es šito čoku batlošu. Es šodien aizrījās, batlojot. Jā, bet viņam ir skills, viņam ir viss, ko vajag, lai šo zonu tiktu. Nē, kam arī ir skills, bet arī aizrījās. Vairāk tikai. Taņiks, viņš ir ārā. Taņikam viss ir beidzies. Kovids ir īsts? Nē? Tu vienkārši, lai tev nevarētu teikt, ka tu sūdīgs pito miķī, kad elpa nav, tad tu maskā, jā? Speciāli, jā, lai nevar piesēties. Es dzirdēju, ka bija iespēja, ka tavs battles noldo šodien. Jā. Tik sūdīgi? Jā, bet tagad es esmu samaucies medikamentus un gatavs. Bet vai tā nav tā standarta rap dzīve zem ripām, kaut kas tāds? Plus mīnus, tagad es esmu īsts reperis, jo šoreiz pirmo reizi repošu zem ripām. Labi, pieņemsim, ap tev var pietrūkt vēl kaut ko tekstu. Es iemācījies, batlam gatavs? Uzvarēs? Galvenais, lai veselība nepiekrīt man. Nē, es domāju, būs cilvēks, ja tev aprūkties ālpu vai ko, that's chill. Tu esi slims, jā, pieņemsim. Bet galvenais ir zināt un viss pārējais. Pretinieks, kā tev pretinieks? Interesants ļoti. Es gaidīšu to battle, tāpēc es negribēju palikt mājās. Labi, netaupi alpes, jau jūt, ka tev citās ciet nevajag večak, davai. Ko? Es īstenībā biju šokā, ka tu esi pirmo reizi žūrijā. Jā. Tu brīvrunājis bijis žūrijā. Jā, man vairāk ar freestyle asociē droši vien. Kā tev pirmie batli, kā tev čauki, kā tev labais, sliktais? Žēl par tiem čaukiem. Tā kā džeki vai viņiem lampinieks, vai viņi nav sagatavojušies, kaut kas tāds nospēlē. Ok, vienreiz nočaukot, that's fine. Tā kā man arī sanāca nočaukot, actually. Pret galvenieku vienreiz nočaukot, that's fine un tā. Bet tad, kad tu čauko katrā raundā, tu nevari raundu izpildīt līdz galam, paliek bēdīgi jau. Tad ir kaut kas jāmaina tev. Tu toreiz papisi pusfinālā galveniekam. Kāda ir sajūta būt žūrijā? Ir tik viegli, kā šķita, ka tu pats bētloji. Kāpēc tu to nesaprati un tā tālāk? Atceries? Jā. Es mēģinu iejusties, es mēģinu dot savu feedbacku. Tāpat kā man, kā dalībniekiem, čūkiem dažreiz lido, man liekas, tas gar ausīm. Dažreiz viņi noķer. Es nezinu, bet tas feedbacks vismaz palīdz arī visai battle rapa kopienai in general. Čūki, lai var saprast bārus, vispār, kas notiek battle rapā, to vajag darīt. Super, prieks tev redzēt žūrijā. Es tev jau intervēju? Nē, vēl nē. Šodien nē. Jā, kā tev vispār bātli līdz šim? Man patīk. Man ļoti patika pēdējais darbs pret Harry Potter. Tie pirmie divi čauki tev var rītīgi cepī, jā? Tie man tādi, zini. Es esmu dzirdējis labākus, bet tur... Bet atgādini dažus tavus repertāgus, ne? Nē, es jau repertāgos tā kā īsti neesmu čaukojis, man liekas. Es arī batlos, man liekas, nevienu reizi neesmu nezinu, kad Vieslim būs repertāgs? Nē. Ar tev kaut kad būs drīzumā atkal? Un cik kā man ar laikiem tagad sūdīgi ir. Es labprāt uzrakstītu, man jau visu laiku gribās, bet... Mēs sarakstīsim, vēlāk, bet šitā. Davai, visu šo. Ko, pirmie 3 batli nobliesti, gatavojamies nākamajiem. Cilvēki ir, Markus ir, Bruno ir, operators ir, visi ir, es ir. Žūrija ir
kaut kur nāk. Kāds tev domas par viņu? Ko tu tikko viņam teici? Tu kas tur? Kā tu nosauc Sensku? Jā, man ir jautājums. Es atvainojos, varētu palūgt. Kas? Es varētu palūgt. Ko tā kamera? Jā. Ado pulkstens tagad. Labdien, sveicināts. Es atceros, pirms pāris gadiem tev bija repa karjeras sākums. Jā. Kāds ir turpinājums Neģēlim? Viņš uz augšas un garāks, jā. Sveicināts. Kāds ir turpinājums Neģēlim? Kaut kas jau smēs Neģēlis 2. Nē, man ir vienmēr, man ir ideja galvā, ko es gribu turpināt, bet es neesmu atradis perfekto beatu. Bļet, Zens pēl, tā kā kameras. Runā. Tur redz, viņš jau pieredz, ka viņa pretinieki tikai runā, nevis kaujās. Tāpēc jau viņš saka, lai runā. Vai tu tā kā... Jā, tu saproties ar Neģēli? Tā jebs man. Saproties ar Neģēli, vai tu kaut kas nav? Es esmu Neģēli. Vai viss ir sakārtots ar Neģēli? Es esmu Uzšauj elkonīti pa kameru. Tāda. Rīns, tavam draugam drīz jābūt vēl kāds sajūts. Būs labi? Tu arī esi uz skatuves pīdzīt pretinieku? Nē. Tu neies pīdzīt? Es pēc tam. Kāds tavs domas par to, ko viņš izdarīja? Man liekas, ka ja tu pretinieka meiteni sauc par kurci, nu tas ir tāds, tas parāda tavu līmeni, cik tu vari attīstīt, domāt un nolikt savu pretinieku. Mazāk krāniņu sindroms. Pastāst, kas teic pret ko šiem batlos? Es esmu Sodis, baby, vienalga viss kaut kas, bet šodien batlos pret Kilmani. Jums tur sanāca arī bišķiņu opiņā tāds mazīgs bīvs, kas tur, ko izdarīja? Jā, es pa prikolam izlaidu visu. Es ne tā izteicos. Man tagad būs jāatvainojas, bet paša kļūda. Es atbildu par savām kļūdām. Jā. Nākamreiz labos padomāt mazliet, ko dari, jā? Jā. Kā pašam, kuriem braucot, nebija tāds, bišķiņ stress, tu tomēr prospekti, čāri nopietni. Ja godīgi, man mazāk stresa nekā pret Haribo bija, jo ja es šito batlu paprasīšu, man neizteiks tik daudz kā es paprasu pret Haribo. Vienkārši malicis, ka tu atvēries pirmajā raundā jau. Jāso, otrajā raundā tu iegāji arī mega hard. Tur, kur bija pauzītas bītā. Nav slikti. Lamberts ir favorīts, Lamberts ir ļoti. Mēs nekad nebūsim uz viena bīto, jo nakuj, lai man vajadzētu bīt, tad ne downgradeotu divo. Nakuj, ja to savu izlo sūtu, pauc vēl visies nom, tu pārla nakuj izaugsmai braucē. Skaties, Bārtls 371 YouTube'ā. Tu pat uzvarēji? Jā, tā laikam sanāk. Nu kā bija šodien? Bija veiksmīgi. Bija tā kā plānots gandrīz. Kaut kas neaizgāja līdz galam pirmajā. Es nesajūtos. Tu biji bēdīgs manīm par otro raundu. Kāpēc? Jā, man bija tāds prikols padomā ar tevi, bet es nevarēju tevi atrast tajā brīdī. Tā kā nākamreiz. Jā, nākamreiz. Kā vispār šodien pasākums? Pirmais bija īstenībā diezgan smags. Arī jums, jo jums bija beigas un viss pārējais. Kā ar šodien un ar tas, ka ir samiksēts, kad ir 2 BPM, 2 akapela, 2 BPM? Es nezinu par to, vai tas ir pareizi. Ja tu vaibu bišķi pazaudē? Jā. Ir tas, ka ir visu laiku bīti, visu laiku ir vai ne. Un tajā akapelā ir savādāks vaibiņš. Bet ir forši, ka nav pašā vakarā. Nu ko, ar mums Radio Juniors! Kā jūties, kāds sajūts? Kāds sajūts, ka priekšnieks atklāt visam pūlim pasaka viņam pohuj uz savu krūnu? Nākt slims. Man patīk, kā tu iesāc intervijas, jo mūsu pirmajā intervijā tu iesāc ar nē, nu kā īstenībā ir? Es redzēju tur komentārus, ka viss ir dīrsā un tā, bet nu kā ir īstenībā? Man? Nē, tu ar manīm, kad bija. No. Bet labs sajūtas. Pilnīgi jauna vieta, pilnībā jaunas lietas, kas jādara. Šogad ir bišķiņi vairāk jāiespringst, bišķiņi vairāk ir batli, kas jāedito pēc tam. Nezinu, cool. Margos redzēja, cik tu forši tur kameru, kur tu to iemācījies?
Pie tevis. No, pareizi. Tu arī ļoti labi sēdi krēslā un puspied rekordu. Pie tevis iemācījos. Rekādēm. Nu, čau, brāčiņā, prieks tev redzēt. Kā parasti. Man uzreiz ir jautājums, kā Batlī? Batlī, godīgi sakot, bišķī daži varētu būt interesantāki nekā es biju gaidījis. Nu, varēja būt interesantāki. Šobrīd ir tā, ka nedaudz underwhelming, varbūt brīžiem miedziņš uznāk, bet... Un tu nepaliksi uz Ārčiju? Es netieku uz Ārčiju, mēs mācu stūģiņu, tagad aizīt mūzonu. Mūzonu, tas vispirms, ja. Kas tur bija vienam repēm, vienam Batlām, ja, ka tur neizstāv sēnes aiz mani, vēl kaut ko, tas uz tevīm tēmēts? Nu kā, nu skaties, Jasiņš ir mans homijs no Kojām, Dīvo ir mans homijs no pirmajām klasītēm, mēs vienā klasē mācījāmies no 3. līdz 9. klasē. Tāpēc ar tu neaizvien nestāvi, ja? Es nestāvēju neaizvien, jā. Un? Bet tagad, bet viņš saka, ka tu viss čotojas tevī. Viņam netrāpīja dēļ tā, ka es nestāvēju, viņam netrāpīja tās rindas. Ka tu tomēr vērtē to draudzību, kaut kur ar pagātnē, ka tomēr labāk pastāvēt malā šajā, jā? Lielam, jā, es gribu respektēt abas puses. Super, lai tev labs muzons, lai labi ierakstās un tad skrien tiekamies. Ko, draugi, diezgan crazy diena, tas pēdējais bērnus, vai koksiks, aliņas nēs, nuporziņš. Ārčīs par tevi es īstenībā gaidu, dahujā. Es nemēs kāpat gaidu. Un Ārčīs noteikti gribēs nostabilizēties. Kā tev vispār? Man patīk. Ja godīgi, diezgan crazy. Pēdējais bāzes, es domāju, ka Ārčīs ir daudz tehniskāks un ko, bet te mēs kā ir atradis to kiju. Es laikam gribētu, es redzēju, ka Ansis kaut kad besījās par to, kad uz tādiem vienkāršiem sodiem, nu kā reaģē Krauts, bet tas laikam arī ir tas 371, ka tomēr viņš ir lielākām hip-hop masām, nevis tīrām repa galvām. Un es, ja godīgi pat šobrīd uzskatu, ka vismaz skatītāju balsojumā MSK varētu pat uzvarēt. Ja jūs prasīsiet man, tehniskāks un labāks, visticamāk bija Ārčīs, man jāklausās atkārtojums, bet crazy, tā enerģija, tā sajūta un vienkārši amazing. Vienkārši tās emocijas. Es teicu, visi pūles MSK bļauj. Tas, ko es teicu, tas paliek tāpatās, bet jā, tā realitāte ir tāda, kāda ir. Bet tā nav slikti, priekš ir pilnīgi jauna čaļa, un tā, es saku, ļoti labi. Un žūrijai būs dirsāt, žūrijai tas būs dirsāt. Jo redz, tad, kad stāvēs tev mans un skutels, tev arī ir kā ir. Iedod to vērtējumu, pasaka, bija okei? Man īstenībā ļoti patika. Man laikam BPM battle nepatika tik ļoti, cik man patika akapella. Bet akapellai vienkārši paliks cits vibes. Viņš ir productions, tiks mēs. Marks, Apple, MacBooks, Bruno Reisa, by the way, 5 socket pārdod. Tiešādi izglītīgi. Nē, man uz telefona, hotspots. Viss tieši iet uz spinātu, hotspot. Jā, tieši tā. Pieskojiet spinātam, pieskojiet 37. Šo tiešai sponsorēju es, ja? Es. Viņš savu mobīlo plānu maksā? Viņš savu mobīlo plānu apmaksā? Nē, bet jāsāk prasīt. Paldies visiem, kas nosēs šo vlogu, bija liels prieks un jābrauc mājās editot, jo gaidu vlogu vai ne šmurgulu. Davai, tiekamies nākamajā video.